Nu, laikam es sākšu. Nu, jā. Mēs kopā strādājām. No 2002. Gada decembra esam kopā un apprecējāmies 8. Gada augustā. Mēs ar Kārli esam kolēģi. Mums arī sanāca, ka ir diezgan daudz kopīgas intereses, varbūt. Vai man tā šķiet tā? Cik ilgi mēs strādājam ar Kārli? Nu, tu jau iet uz to, uz 2. Gadu iet jau kopā. Man. À, es domāju, kopā? Nē, kopā mēs mazāk strādājam. Nu, bet mums jautā kopā. Nu, kopā jau nav 2 gadi. Nu, bet... Nu... Viņi man laboja latviešu valodas kļūdas, kad es runāju. Jā, un tu man mācīji krievlodu. Jā. Par mani kaut ko pasaki arī. Ir cilvēks. Es vienkārši gribu ar viņu draudzēties, jo projām viņi negrib un tā. Cik man ir apkārt draugi un paziņas, ka nevienam nav nekādas problēmas un iebildumi par kaut kādu tautību vai kaut ko. Nu, ir pilnīgi vienalga, kas tu esi pēc tautības. Galvenais, kāds tu esi cilvēks. Mēs bieži spēlējam spēli, tā kā, ka mēs runājam tikai krievisku vai tikai latvisku, un parasti tas viss ātri apstājās, un mēs runājam tikai latvisku. Es arī to mācīju krievu alfabētu un kā rakstīt. Ā, jā. Jā. Nu, kurš tad sāks? Nu, es sākšu. Nu, kāpēc tu? Mēs visi zinām atbildi. Народ сам по себе поган, но ни одного нормального латыша я пока не встречал. Ну, тебе не сатик. Galīgi nepareizi. Nu, nē, nav tā. Patīk krievu valoda, skraties uz Krieviju. Nu tā, ja nopietni, tad man... Tu nemaz nepatīk krievu valoda. Ja godīgi, es neesmu krieviete. Labi, nē, neesmu. Tas tad tu vari pateikt to pašu. Angļu valoda, patīk angļu valoda, skraties uz Angliju vai Ameriku. Nu, vispār latviešiem un latviešu tautai ļoti patīk, nu, tad tā kā krievu valodīgai, kas mācās un cenšas pielāgoties un iedzīvoties tajā sabiedrībā. Господи, какая позорная страна, совсем скоро я с гордостью откажусь от гражданства этой ничтожной страны. Nu, es nezinu, es, piemēram, es lepojos, ka man ir Latvijas pilsonība. Tas ir, man liekas, ļoti aprobežots cilvēks, kas redz tikai savu taisnību un visu viņam nav citu domu vienkārši. Nē, tie cilvēki, kuri grib to izdarīt, lai viņi to dara. Pilnīgi mierīgi. Labs krievs ir beigts krievs. Tas, man liekas, ir tāpat grupa, kas arī grib kaut ko kūdīt, lai tikai nāsos būt, un davai skrienam. Tupie gansi, kak sasaļi pieņesi visiem, tak i būdat sasaļs. Labi, es pat negribu šo komentēt. Tas tiešām, tas ir pretīgi. Un tas ir pārāk traki. Nedrīkst tā vispār rakstīt par citiem cilvēkiem. Un tas nav normāli. Labi, man nav ko teikt. Tiešām. Bē. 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 Jā, un cevišķi, ja tu dzīvo šajā valstī, tad tomēr kaut kā, zinu, manuprāt, ir jāsamienāts ar to. Latvijā ir latviešu valoda oficiālā, Krievijā ir krievu valoda. Ja kaut kas nav saprotams, pišaties projām stulbīja lohi. Jā, uz Krieviju droši vien. Tiešām kāds domā par to? Nu jā, un tad skolās nemācam valodas, nevajag zināt ne angļu, ne vācu, preškam. Preškam mācīties, dzīvo savās četrās sienās un ne ārā. Es arī pazīstu valsts, bet jauniešus, kuri pat negrib mācīties latviešu valodu. Tas ir stulbums, manuprāt. Idiotisms. Nezinu, es negribētu, lai es to dzirdētu dzīvē pret mani. Es nevaru iedomāties, ka kāds man dzīvē kaut ko tādu pateikt. Vispār nekad mūžā neesmu neko tādu dzirdējis. Man patīk latviešu. Man ļoti patīk latviešu. Jā, bet pagaidu to izgāzi, jā? Bet tu nepārspīlēti, ka jā? Nu, bet es saku no sirds, man tiešām patīk latviešu. Jā, nu, lai tas nav tik jāli, jo tas ir tāds. Var jau arī kaut ko vienai tautai no citas tautas paņemt, būs normāli. Nu, tā, nezinu. Jā, piemēram, to pašā vērtību no krieviem. Nu, tradīcijas no latviešiem. Jā, jā, bet nav jau tā, ka katru dienu tur sākā tā vienkārši, ka, nu... Nē, nu ir. Kad sajūt, ka... Tā kā, man liekas, lielākoties tu tādu komentāru rakstītāji, viņi vienkārši ir ieciklējušies uz kaut kādu vienu notikumu, un tad viņi to visu laiku maļ, un ideja ir aptuveni viena un tā pati. Tāpēc viņš nav ticis pāri kaut kādam vienam notikumam.